Re! Viss ēters ir te! Lai sakmātu jaunu biomateriālu izpēti un izstrādi, kaulaudu atjaunošanai, sejas, mutes un žokļa ķirurģijai, ortopēdijai un citām jomām, Latvijā darbojas Baltijas biomateriālu ekscelences centrs. Te apvienojušie zinātnieki un ārsti no Rīgas Tehniskās universitātes, Rīgas Stradiņu universitātes un Latvijas organiskās sintēzes institūta. Stomatoloģijas institūtā pavisam nesen izveidot jaunu laboratoriju. Tajā strādā zinātniskā grupa 14 cilvēku sastāvā, kas ar jaunu metodu un materiālu palīdzību sekmē veiksmīgākus operāciju iznākumus. Pamatā mēs strādājam pie pacientiem specifiski implantu izgatavošanas, ja? Un arī operāciju plānošanas, trīsdimensionāls. Vienkāršiem vārdiem sakot, ārsti pasaka, kas viņiem ir nepieciešams, zinātnieki izpēta un izgatavo jaunus materiālus un rezultātā tie nonāk līdz pacientiem. Medicīnas inženieris Oskars Radziņš stāsta, kā tas notiek praksē. Cilvēks dabū triecienu pa seju tiek motoru negadījumā, jeb kas no tās situācijas. Un tad vienkārši izveidoju to modelu galvas kausu. Mēs izprintējam viņu divos variantos, kāds viņš ir un tā kā spoguļu attēlā. Un tad klasiskais variants ir tāds, ka parasti tā kā elastīgs titāna sirds, ko viņi vienkārši tā kā pieliek operācijas laikā un viņi tā kā pieloca atbilstoši nu, plus mīnus mēģina uz aci izveidot simetrisku. Iedodam ķirurgam abus tos gabalus, tad no sākuma viņi pieloca to plāksni tā kā uz veselās puses, lai viņš būtu tā kā maksimāli simetrisks. Un tad vienkārši viņi pielīdzina uz traumētās puses un piekuriģē atbilstoši, nu, tā lai tā simetrija plus mīnus saglabājās. Kopš gada sākuma šādā veidā Latvijā veiktas jau 19 operācijas. Vēl viena lieta, kam palīgā nāk biomateriālu ekscelences centra zinātnieki, saistīta ar bērniem. Latvijā, salīdzinot ar daudzām citām valstīm, ir vairāk izplatītas dažādas zobu veselības problēmas pusaudžu vidū. Kā rezultātā jau agrā vecumā nākas vienu otru zobu izraut. Mēs pārstādām tā kā gudrības zobus no kaut kurienes, kur viņi ir pa daudz, kur viņi vēlāk nebūtu vajadzīgi, tajā vietā, kur ir nu, defekts, kur ir iztrūkstoša vieta, lai veidotos normāls tas sakodiens. Mums ir nodrošināti medicīnas inženieris, nodrošināts kompjuter tomogrāfijas, visi, teiksim, no žokļa tiek eksportēta informācija, tālāk zobu tehniķi printē trīsdimensionāls replikas. Tad mēs operācijas laiku gan varam stipri samazināt ar replikām, gan nu, visu šīs manipulācijas veiksmes rezultātus uzlabot. Salīdzinot ar iepriekšējām metodēm, šādā veidā operācijas laiks samazinās par 30%. Tikmēr Lana Mičko centrā pēta tādu biomateriālu kā ar trombocītiem bagātinātu fibrīnu, kas tiek iegūts no cilvēka asinīm. Tam piemīta antibakteriāls īpašības un spēja atjaunot audus. Viņa pēta, kā šo materiālu arvien plašāk varētu pielietot ārstniecībā. Šī laboratorija sniedz lielskas iespējas dažādu speciālistu veiksmīgai sadarbībai. Tātad gan medicīnas speciālisti, gan arī inženieri un tehniskās tā kā, jums pārstāvis sastrādājas viena kopīgā mērķa īstenošanai. Zinātnieks stāsta, šāda centra izveide ir jaunas iespējas ārstiem un zinātnei. Nākotnē šeit tiks radīti jaunu veidu materiāli, kas palīdzēs ātrāk un sekmīgāk ārstēt cilvēkus. Laiks ir liels iegums pacientam, operācijas nav tik garas, sarežģījumi ir mazāk un infekciozu komplikāciju risks ir zemāks. Ulds Birziņš, Mārtiņš Avots, Latvija.